Nu, varēsim baudīt vasaru, jo prognozes vēl aizvien ir iepriecinošas. Šodien varbūt vēl nedaudz vēsāks, arī lietaināks, bet sestdien, svētdien nokrišņu jau mazāk, siltums pakāpeniski atgriezīsies. Nākamnedēļ arī iespējas cerības sagaidīt arī plus 30 grādus, bet naktis gan vēl aizvien dzestras, gan rīt, gan arī parīt vietām vēl tikai ap plus 7, plus 8 grādiem. Naktīs jāguļ, bet šajā rītā arī nav pārāk silts gaisa temperatūras vārstās ap plus 9, plus 13 grādiem pūš lēns līdz mērens vējš, un tātad tas ir mainīga virziena, vietām arī sabiezējusi migla. Dienas laikā, līdzīgi kā vakar, arī daudz viet gaidām īslaicīgi nokrišņi, valsts austrumos arī stipra spērkona lietusgāzes, kas sev līdz vai nest arī brāzmaināku vēju. Bet šie nokrišņi arī valsts austrumos būs īslaicīgi un lokāli. Dienā gaisa temperatūra nu jau nedaudz augstāka kā vakar, tā sasniegs plus 18, plus 22, vietām arī plus 23 grādus, un dienā dominēs dienvidu puses vēju brāzmās līdz 11 metriem sekundē.